Re! Viss ēters ir te! Daudzu izstāžu kuratore Ināra Liepa ikdienā darbojas dizaina un interjera lauciņā, bet leļu māksla kā hobijs, kas pamazām izvērties par ko nopietnāk, viņai ir tuva jau ilgus gadus. Ināra stāst, ka leļu meistaram jāprot viss, gan izveidot skulptūru, gan to apģērbt un radīt kompozīciju, lai skatītāji saprastu lellas pausto stāstu. Es nekad neveidoju skices, es vienkārši sākumā izveidoju skulptūru, un tad viņi pati parāda, kas viņa grib būt. Un tad es viņu sāku veidot, sāku piemeklēt apģērbu, tad man parādās kaut kāda vīzija par to tēlu, kas es varētu būt. Priekš mans viņi ir tā kā dzīvi, ja, jo tur ir dvēseli iekšā. Viņi nav vienkārši kaut kāds plasmas gabals vai ģipša gabals. Idejas leļu tēliem mākslinieks gūstot gan noskatoties kādu filmu vai teātru izrādi, gan arī iedvesmojoties no ielās redzētiem cilvēkiem. Tāpat par iedvesmu savotu kalpojušas vairākas senas lietas, piemēram, pirms 100 gadiem darināts zīdaiņa krekliņš vai kādas aizgājušo laiku jaunkundzes piezīmju grāmatiņa. Savukārt viens no šogad tapušajiem darbiem veltīts Ukrainā notiekošajā karā nogalinātajiem cilvēkiem. Ināra kompozīcijā mēģinājas ielikt pēc iespējas vairāk gaišuma, kā pret no statījuma kara tumsai un šausmām. Es gribētu, lai cilvēki, kas atnāk uz šo izstādi, vienkārši šeit apsēžās un ieklausās mūzikā, kas ir īpaši piemeklēta šai kompozīcijai, un vienkārši rod sirdī mieru. Gan Ināras vadītā ceļojošā leļu muzeja senie eksponāti, gan viņas pašas darinātās lelles dažādās izstādēs pabijušas vairākās valstīs. Taču tagad viņa senajiem lāčiem un lellēm meklē pastāvīgu dzīvesvietu kādā no Latvijas muižām. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.